Jā, un atgādināšu, ka šī ir nedēļa, kad aprit 2 gadi kopš Krievijas pilna mēroga iebrukuma Ukrainā. Līdz pārdzīvojam un domās ikdienu esam kopā ar Ukrainu, bet karš Ukrainā joprojām turpinās. Šodien Saeimas deputāti sanāks uz ārkārtas sēdi, kas sasaukt, lai pieminētu Krievijas karu Ukrainā 2. Gadadienu. Sēdē uzrunas teiks mūsu valsts augstākās amatpersonas, arī Ukrainas parlamenta augstākās radas priekšsēdētājs Ruslans Stefančuks. Un šorīt uz interviju esam aicinājuši Saeimas priekšsēdētāju Daigu Mieriņu. Labrīt! Labrīt! Un skaidrs, ka mēs šo 2 gadu laikā faktiski ik viens varam tikai apbrīnot Ukrainas aizstāvis un iedzīvotājus par viņu drosmu un varonību aizstāvot savu valsti. Saeimas ārlietu komisija vakar pieņēma ziņojumu paužot atbalstu Ukrainai līdz tās uzvarai. Kā jūs teiktu, vai demokrātiskās pasaules un Ukrainas atbalstītāju vilcināšanās dēļ arvien paildzinās karš un cena, kas par to tiek maksāt arī palielinās? Neapšaubām. Neapšaubām katra diena, ko mēs novilcināmies ar saviem lēmumiem Eiropā un tāpat arī Amerikā un citviet, prasa Ukraiņu karavīru dzīvības un arī civiliedzīvotāju dzīvības. Un to ir ļoti svarīgi saprast, ka tā cena, par kādu tiek izcīnīta un cīnīta šī demokrātiskās vērtības un brīvība, ir ļoti augsta un arī mums pašiem. Un ko mēs, ko Latvija var darīt, lai rietumi būtiski pastiprinātu palīdzību Ukrainai, un te es runāju par visa veida politisko, ekonomisko, finansiālo, humāno. Tie ir startautiski ar savu pozīciju, skaidrošanu arī. Es domāju, ka mēs daram ļoti daudz. Pirmkārt, mēs esam izdarījuši galveno lietu, mēs esam palielinājuši arī savu aizsardzības budžetu. Līdz ar to mēs esam kā pirmie, kas rāda piemēru, un arī tāpat viesojoties Vašingtonā un Kanādā, mēs ar savu piemēru rādījām, ka mēs esam atbildīgi izturējušies pret mūsu aizsardzības politiku, un mēs arī skaidrojam, ka ir nepieciešams arī pārējiem to darīt, un palīdzēt Ukrainai nevis tik ilgi, cik būs vajadzīgs, bet tūlīt un tagad ar visiem iespējamiem līdzekļiem un veidiem. Un ja mēs redzam sabiedrotos, kuri ir gatavi tieši tāpat iet un uzrunāt, tad tas ir patiesībā tas, uz ko mēs strādājam. Lai pēc iespējas vairāk būtu tādu politiķu un valdības, kuras būtu gatavas iet un darīt šo darbu. Jā, starp citu arī tieši runājot par Vašingtonu, kad aicinājāt ASV kongresu iespējami ātri apstiprināt palīdzības pakotni Ukrainai, vai jūs guvāt pārliecību, ka tas tiešām notiks? Es domāju, ka jā, tāpēc, ka viņiem tāpat kā mums ir arī savas iekšpolitiskās problēmas, kuras viņi arī vienlaicīgi mēģina risināt. Protams, tas nav pieļaujami risināt uz citu valstu, pareizāk sakot, uz Ukrainas drošības un šo te finansējumu piešķiršanas rēķina, bet skaidrs, ka tieši to viņi arī dara, un mēs ļoti ceram, ka arī viņi līdz galam pieņems. Protams, viņi arī domā par savu amatpersonas domā par savu palikšanu amatā, kas arī bišķiņ sarežģīto lietu, bet es domāju, ka galu galā viņi pieņems. Jūs pieminējat arī šo aizsardzības budžetus vismaz kontekstā ar Baltijas valstīm. Kas vēl ir tie saskaras punkti tieši Baltijas vienotībā drošības stiprināšanai? Nu, protams, tas ir budžets, tas ir palīdzība Ukrainai, cik viņi ir lieli no mūsu iekšzemes koprodukta pēc dažādām aplēsēm, bet vienalga tas ir pāri 1%. Tāpat arī Ukrainā un Lietuvā un Igaunijā ir tieši tāpat. Un to pašu mēs gribētu arī sagaidīt no mūsu partneru attiecības valstīm, gan no Eiropas valstīm, jo kopējais atbalsts nu nesasniedz piemēram 1%. Ja visas Eiropas valstis vienotos, te bija runa dažādi cipari, kaut vai par 0,25 no iekšzemes, no kopējās Eiropas Savienības koprodukta, tad tas jau būtu daudz. Bet šobrīd tāda runāšana tikai notiek. Jā, kā jau minējām, Ukrainas parlamenta priekšsēdētājs šodien arī uzrunās Saeimu, pieminot Krievijas iebrukumu 2. Gadadienu. Kā jums šķiet, jūsuprāt, kas būs tie viņa uzsvari uzrunā? Es domāju, tie būs ļoti vienkārši. Mums ir vajadzīga palīdzība tūlīt, mums ir vajadzīga artilērijas šāviņi, lādiņi, mums ir vajadzīgs ekipējums, mums ir vajadzīgs raķetes. Es domāju, pavisam konkrētas lietas. Un es domāju, tas arī ir tas galvenais vēstījums. Protams, arī droni.
jo mēs ļoti labi redzam, ka šobrīd lielākās kaujas tiek izcīnītas tieši ar droniem. Mm-hmm. Jā, vēl piebildīsim, ka Latvijas valsts augstākās amatpersonas aicina kara otrajā gadadienā, tātad sestdien, pulksteni 9:00, arī ar klusumu brīdi pieminēt Ukrainas tautas upurus. Jā, un par pašmāju tematiem savukārt runājot, Saeimā šodien paredzēts lemt ir par grozumiem lauksaimniecības un lauka attīstības likumā paredzot tātad aizliegt Latvijā ievest lauksaimniecības un lopbarības produktus no Krievijas un Baltkrievijas. Kāds jūs paredzat debates, vai jūs paredzat debatu šajā jautājumā, un kad šis aizliegums tad beidzot varētu arī stāties spēkā? Tātad, kā mēs redzējām, šīs debates faktiski jau iesākās jau pagājušā gadā. Tad, kad parādījās un mēs piefiksējām, kad ir šie vagoni ar Krievijas graudiem. Skaidrs, ka tas ir emocionāli, skaidrs, ka neviens to nav darījis līdz šim. Un, protams, Saeima ir šo ceļu pamazām gājus kopā ar valdību, un šobrīd mēs esam jau panākuši tik tālu, ka būs šis regulējums. Jā, mēs esam pirmie, bet arī es viesojoties arī un runājot ar tāpat arī gan Vašingtonā, gan visur, kur es esmu bijusi, es esmu uzsākusi šo debati, kad arī šie graudi un lauksaimniecības produkti, kas tiek importēti no Krievijas, skaidrs, ka ar šo naudu tiek finansēts Krievijas agresija Ukrainā. Vai ir pārliecība, ka mums būs sekotāji valsts ziņā? Daudzi nebija dzirdējuši, daudzi nebija aizdomājušies par to, bet es domāju, ka šobrīd jau tā sniega bumba pamazām tiek sāk velties. Un nav brīnums, mēs esam bijuši pirmie arī citās. Baltijas valsts vispār ir tādi kā vēstneši, kā es saku, pirmie, kas izdomā vēl tālāk iet šajās gan sankciju jomā. Un es domāju, ka Eiropā šī diskusija arī jau ir uzsākusies. Protams, par to sāks diskutēt. Dabīgi, ka mums ir starptautiskie līgumi, ar kuriem mums ir jārēķinās, ko mēs varam atļauties un ko nevaram atļauties. Un es domāju, ka tas ir tikai sākums. Ko Saeimas jurists saka par šiem līgumiem? Saeimas juristi ir saskaņojuši šo likuma projektu un tālāk jau tad skatīsimies, kā tas viss izvērtīsies, jo ir deleģējums arī ministru kabinetam noteikti jau konkrētus pārtikas tātad produktus, graudus, tos klasifikācijas kodus, kurus iekļaut šajā sankciju sarakstā. Tātad importa aizliegumā, un viņiem ir arī deleģējums tāpēc, ka, lai varētu arī operatīvāk, ja parādīsies dienas kārtībā vēl kādi produkti, par kuriem būtu jālemj par importu aizliegumu, tad viņiem to būs vieglāk izdarīt, jo likums jau būs pieņemts. Bet tas termiņš, kad tas varētu stāties spēkā? Nu, tikko prezidents parakstīs viņu. Jāteica, ka Krievijas lauksaimniecības produktu importa tūlītais aizliegums ir arī viens no lauksaimnieku protestu izvirzītajām prasībām. Jūsuprāt, vai ir iespējams Latvijā izvairīties no daudz plašākiem zemnieku protestiem? Es domāju, ka jā, tāpēc, ka galvenais ir būt sadzirdētiem tas, ko zemnieki vēlas, lai viņu problēmas un viņu vajadzības tiek sadzirdētas un arī tiek risinātas. Un es domāju, ka tieši, kas attiec uz graudu importa aizliegumu, tad arī es tikos ar lauksaimniekiem un mēs šīs lietas pārunājām un arī vienojāmies, ka tik līdz šis likumprojekts nonāks Saeimā, tā mēs nekavēsimies ar tā pieņemšanu, un es domāju, ka tas arī šodien tiks izdarīts. Jā, jūs partijas biedrs zemkopības ministrs Armands Krauze saka, ka, teiksim, tādā valstiskā līmenī mēs esam izdarījuši tiešām visu, ko varējām izdarīt. Šobrīd ir nepieciešami tādi jau Eiropas kopējie lēmumi, lai šos, nu, šīs prasības, vismaz, ko izvirza lauksaimnieki, tiktu arī apstiprināts. Nu, nevar izšķist, ka lauksaimnieki tic tam, ka mēs tiešām esam izdarījuši visu. Nu, man negribētos arī tā teikt, ka mēs esam izdarījuši visu. Mēs vienmēr varam izdarīt vairāk. Un, ja mēs runājam par birokrātijas mazināšanu, tad es gribu teikt, ka tas ir milzīgs darbs, kas vēl ir priekšā darāms. Un tur ir daudz jomas, kuras mēs varam apskatīties no tā, ka mēs varam samazināt procedūras, termiņus, laikus, kad kaut kas jāiesniedz. Izmantot... Kaut kas ar šiem termiņiem vispār notiek, jo mēs zinām, ka šajā koalīcijā iesniegt... birokrātijas mazināšana ir tāds top postulāts. Kaut kas tas notiek, ir arī mans top postulāts, jo es arī pati esmu jau vairākas priekšlikumus iesniegus un ļoti ceru. Bet kaut kas notiek tajā birokrātijas mazināšanā? Notiek, bet ļoti lēni. Ļoti lēni, un tas atkal ir... Kas ir tie iemesli? Kāpēc un es domāju, ka iemesli ir droši vien tāda reāla vadītāja, varbūt, un strateģiskā vadītāja tāds redzējums. Jo, ja mēs konkrēti uzdodam
pienākumu izdarīt līdz tādam laikam, tad bieži vien ir vesela virkne atruns, kāpēc to nevarēja izdarīt. Un ar vadītāju jūs domājat kādu amatpersonu? Un es domāju, ka vadītājiem jābūt visos līmeņos, vadītājiem, kas strateģiski redz. Tas ir gluži vienkārši. Ja mēs kādam uzdodam, tad mēs sagaidām, lai tas cilvēks vai amatpersona, lai viņš ir izpildīts savus pienākumus. Ja viņš neizpild, tad mums jāizdomās, kāpēc. Jo mēs vienmēr varēsim atrast 100 iemeslus, kāpēc neizdarīt, bet mums ir jāmeklē iespējas, kā to izdarīt. Un tā ir savu veidu domāšanas maiņa, kas mums visiem ir. Nevis gari un plaši sanāksmēs stāstīt par to, kāpēc mēs kaut ko nevaram izdarīt, bet pārfokusēt mūsu uzmanību uz to, kā mēs to varētu izdarīt. Ticiet, man tad viss būtu daudz vienkāršāk. Mēs noteikti es domāju, ka arī šis jautājums, kā risināt, ko izdarīt, arī valda izglītības nozarē, jo vakar arī tapu zināms, ka pedagogu arotbiedrības, tātad arotbiedrība jautājumā par pedagogu slodžu balansēšanas problemātika izvērtēja iespēju uzsākt pat tiesvedību par streika, iepriekšējā streika prasību neizpildi. Vai tas ir reāli un jūsprāt, par ko tas liecinās, ja šāda tiesvedība dienu tiks uzsākta? Tas ir slikts signāls sabiedrībai, jo vienalga ir pamatoti, nav pamatoti, to jau, protams, divpusē lems, bet tas ir slikts signāls tā iemesla dēļ, ka tas apšauba to, ko dara valdība un arī saim, tātad mēs neesam līdz galam kaut ko izdarījuši, acīm redzot, par ko bija vienošanās un solījumi ir jāpilda. Jums valdība, ir skaidrs, kas nav izdarīts līdz galam? Es neesmu varbūt tik ļoti iedziļinājusies niansēs par izglītību, bet katrā gadījumā tad ir jāsēž pie galda un jābūt šai vienotai izpratnei, jo bieži vien problēma cēlons ir arī tajā, kad ir dažāda izpratne, arī, cik es saprotu par slodžu izlīdzināšanu, tātad ir dažāda izpratne, kā kurš uzskata, kas ir izdarīts un kas nav izdarīts. Bet jebkurā gadījumā nav labākas veida, kā sēsties pie galda un runāt, par ko tad mēs varam vienoties un par ko nevaram vienoties. Manuprāt, ka prasībām jābūt ir skaidrām saprotamām, un ja valdība un saime vienojas kaut ko izdarīt, tad tam arī jābūt izpildītam.